Mēs šobrīd atrodamies Lielvārdē, un šeit ir ieradušies Salaspils novada turismu uzņēmēji pieredzes braucienā. Šādu braucienu mēs organizējam jau otro gadu. Organizētājs Salaspils pašvaldība, un tiek aicināts Salaspils novada turismu uzņēmēji, lai iedvesmotos no blakus novadiem, lai iedvesmotos no citiem uzņēmējiem citos blakus novados un arī veidot sadarbības. Kopā šodien šeit mēs esam 20 personas. Dienu mēs veidojam tādu īso dienu. No rīta bijām jau Zelmas maiznīcā vienā no uzņēmumiem. Tagad viesojamies kopredzes telpā. Vēlāk arī uzzināsim stāstu no blakus esošās kafejnīcas kontorejas Vanes debesis. Un arī šobrīd fonā varam dzirdēt mūsu kolēģu turismā nozares Lielvārdes turismu organizātoru Aleksandru Stāstījumu. Pēc tam dosimies arī uz AB parku. Ziedzim šodien uzņēmies pirmām kārtām iepazīstam ar sevi, ar Ziedzim partnerību, kā arī mēs stāstam par šo kopredzes telpu, par kopredzes telpu kolabora Lielvārdu, par to, kādu mērķi viņu telpo, kādus cilvēkus apvieno un kādas iespējas šeit ir. Protams, ir liels skaidrojušais darbs, protams, ir liels izaicinājums cilvēkus iepazīstināt ar to, kas vispār ir kopā strādāšana un kādu tam ir labumi. Lielvārdi mums ir tāds pirmrindnieks, kur mēs izmēģinām, bet mēs noteikti vēlamies, lai šādas kopredzes telpas attīstītos visos novados, kas ir mūsu teritorijā, un ne tikai, bet šādas kopredzes telpas attīstās visā Latvijā, kopā strādāšana ir spēks.